Bulduru tehnikuma students Didzis Lazdiņš darbojas siltumnīcās, sagatavojot augsni podošanas darbiem. Kad tu dabūni tās rokas ielikt zemītē, nu tas ir dārzniekam, tā ir vienkārši. Viņš gaida to pavasari no visas sirds un ļoti grib ārā tikt. To, ka viņš vēlas būt dārznieks, Didzis izlēmis jau agrā bērnībā. Vecākiem ir dārzs. Dobeles pusē audzēja vairāk nekā 150 lilīšķirnes. Man tā profesija ir uzrunājusi jau no pašas bērnības, jo es visu laiku bijis iekšā, darbos, un arī vecāki ir pabeiguši agronomus un ir agronomi, un bērni kājas ir braukās līdz pie zemniekiem. Šobrīd tehnikuma audzēkņiem darba pilnas rokas, pavasars vairs nav tālu. Mēs tagad podojam pelargonijas, kūdra jāiepilda, pēc tam augs attiecīgi jāiestāda iekšā pietiekam dziļi. Jauniešiem ir fēni, kad viņiem ziemas periodā ir iespēja šīs praktiskās mācības konkrēti šeit īstenot, nevis viņi tikai sēž mācību klasē un skatās datora ekrānā. Ja? Tā ir lieliska iespēja viņiem praktizēties arī ziemas sezonā, kur principā jau no februāra sākuma mums sākās visi šie stādīšanas un dēstu pavairošanas darbi. Vieta visiem studentiem, kur izpausties un mācīties, ir pietiekama. Siltumnīca aizņem 2400 kvadrātmetru platību. Pamazām katrs brīvais laukumiņš tiek aizpildīts. Siltumnīcā šobrīd tiek sēta arī pētersīļa, selerijas, sīpoli. Bet kopumā visa gada laikā šeit tiek izaudzēta vairāk kā 100 dažādu sugu augu. Vislielākā augu dažādība ir saistībā ar viengadīgajām vasaras puķēm. Tad tur mums ir liela dažādība, teiksim, jā. Pa ziemu mums ir, kā ziemas kultūras no puķēm, mums ir, mēs audzējam ciklamenes, jā, un tagad pavasarī ir primulītes, sīpola puķes mēs steidzinām, tātad tās ir hiacintes, tūpes, narcises, stādam dažādas kompozīcijas, vai ne, un arī atraiknītes jau mums zied, tā kā pavasars mums ir sācies. Kad ārā kļūs siltāks, tad sāksies arī lauka darbi ar dārzeņu audzēšanu. Mēs esam tagad jau iesākuši uz lauka audzēt arī baklažānus, kas mūsu Latvijas vasarā arī izaug. Ja, tā kā, un pat tīri garšīgi. Ja, tā kā, teiksim, ir arī čirbi, kabači, bet tie ir ierastie dārziņi, ko mēs šogad mēģināsim atkal ar būzus un melonis. Audzēkņiem ir visu laiku, ir kādas labas idejas par kultūrām un to audzēšanas tehnoloģiju, tā kā mēs tikai sakam uz priekšu, lai dara. Tehnikumā priecājas, ka jauniešiem ir interesi par dārzkopību, kas ir ļoti radoša un interesanta profesija. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.